Viņi nesūc asinis, viņi neuzbruk maziem bērniem un nevīl līkstas. Tie ir biežāk sastopamie mīti par sikspārņiem, kas ir aizsargājami dzīvnieki. Lai vairāk iepazīstinātu iedzīvotājus ar tiem, ik pa laikam dabas pētnieki organizē sikspārņu vērošanas naktis. Un viena tāda aizvadīta Lielstraupes pili un plašāk stāsta Miks Kuncēvičs. Pirms došanās vērot sikspārnus, pamazām krēslojot, jāskatojas. Viens no dažiem pētniekiem Gunārs Pētersons interesantiem Lielstraupes sentnīgā pilī pastāsta būtiskākās lietas, un tad jāliek lietā detektors. Šis mikrofons, ar kuru tiek uztvērtas ultraskaņas, ko izdod sikspārņi, bet ne tikai sikspārņi, arī sienāžus, piemēram, viņš ļoti labi uztver. Un ar šo detektoru var darīt vairākas lietas. Pirmkārt, var klausīties sikspārņus. Tad viņš pārvērš šo ultraskaņu mums dzirdamā skaņā, un mēs dzirdam, kā sikspārns izdod savus knikšķus lidojuma laikā. Ultraskaņas detektors spēj uztvert sikspārns vidēji 30 metru attālumā. Lielstraupes pils pagalms šim mērķim der labi. Ja viņš izdod šo vienu signālu, viņš gaida atbalsi. Un, kad atbalsts nonāk viņa ausī, viņš saņem informāciju, un tad viņš izdod nākamo. Un tas ritms ir apmēram tāds tak, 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 tak. Tak, jo viņš tuvāk ir kaut kādam šķērslam, jo viņš biežāk atkārto tos saucienus. Atsaucība šādam vakaram, kuru var dēvēt arī par nedaudz noslēpumainu, ir liela, bet vairāk par 40 cilvēkiem meklēt sikspārņus nevar. Iztrausēs šos Latvijā un visā Eiropā aizsargājumos dzīvniekus. To sikspārņu izdzīvošana nākotnē, viņa aizsardzība ļoti atkarīga no tā, kā tad mēs sadzīvojam ar sikspārņiem savu māju tūmā, kur viņi mēdz ziemot savā, piemēram, mūsu pagrabos vai mūsu māju, mūsu lauku māju jumtos. Un tā līdz ar to ļoti svarīgi, ka mēs izzinām šo te sugas. Viens no pasākuma mērķiem arī kliedēt mītus par sikspārņiem. Viņi nesūc asins, neuzbrūk cilvēkiem, viņi nedēj olas un netaisa līgzdas. Arī tie sikspārņi, kas ir pagrabos reizēm cilvēkiem ziemā, viņi negrauž kartupeļus vai burkānus, tur tie grauzēji, kas to dara. Tā kā viņi šai ziņā mums nekādi konkurenti nav, taisn otrādi, zināmā mērā viņi arī samazina to kukaiņu skaitu dabā regulē, kas cilvēkam var būt nevēlami, gan lauksaimniecībā, gan mežsaimniecībā. Latvijā reģistrēts 16 sugas, kuras visas pieder vienai dzimtai. Parasti sikspārņi, bet mūsu darbības dēļ viņi izmirst. Gaujas Nacionālā parka, kas ir senākais Nacionālais parks Latvijā, 50 gadu jubileja, un sikspārņis ir Gaujas Nacionālā parka simbols. Tātad ļoti īpaša suga grupa tieši šai te teritorijai. Jāceras arī, ka viņi visi ir aizsargāti, visas sugas ir īpaši aizsargājumi ar dzīvnieku sarakstā, ir aizliegta netika, nerunājot jau par viņu tur nonāvēšanu vai savainošanu vai nogalināšanu, bet arī apzināta traucēšana viņu ziemošanas laikā arī vai vasarā. Mēs vairošanās vietās ir ar likumu pie mums aizliegta. Tā kā mūsu mērķis ir par viņiem rūpēties. Miks Kuncēvičs, Latvijas televīzija.